Čau visiem! Mēs dodamies beidzot uz mūzeju. Šis ir mūsu bloks. Divas māsītas. Re, kur armijas mūzejs. Tas ir armijas mūzejs. Re, kur ir Bēta. Bēti, kā te jūties? Kāda dūšiņa? Ģībonis nenāk. Vakar Bētiņai nāca ģībonis. Labi. Atā visiem! Mēs redzam trusīti. Cipu, cipu. Bēti, nostājies pie trusīša. Kis, kis. Minči, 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 minči. Cipu, cipu, cipu. Nāc apēd manu pliko roku. Viņš saprot, ka man nav. Franči izgudroja tanku. Un pirmo tanku. Aplūko. Napoleona ēdam istabas traukus. Zelta šķīvjus, kurie pēdis pats Napoleons. Fonā redzama ēdam istabas rekonstrukcija. Porcelāns ar zelta maliņām. Karaliskais spļaujam trauks, karaliskā imperatora gulta, imperatora aizslietnis, imperatora rekonstrukcija, imperatora ceļojošā tualete, vāskujam ģenerumi. Bēti, kā tev patīk? Bēti, kā tev patīk? Izstāde. Porcelāna šķīvīši. Bēti, ļoti patīk. Bēti, dzīpst no sajūsmas. Vai ne, Bēti? Bēti. Porcelāna šķīvīši. Skaties, Franču eskadra ieradusies pēc Napoleona pīšķiņa 40. Gadā uz Svētās Helēnas salu. Redzi? Viss. Daudz sirdziņi. Dipadu dampadu. Batālijas. Dipadu dampadu. Jā, jā. Galas bez pieģi. Un Beata nāk. Beata nāk, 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 nāk. Beata jau izbesījusies, jo mēs neatradām tualeti. Bet pasties, cik daudz ikogolu. Zirdziņi gan varēja čurāt, kad grib un kur grib. Viņa neviens nekad nepārmet, jo viņa nolika kluc laukumu vidū. Šeit nāk Bēti. Bēti. Ko tu domā par Napoleona kapu? Bēta. Napoleons. Napoleons. Bēta. Un tā pieticīgās pusdieniņas Rodēna dārzā. Ko tu domā? Kā tu domā? Ko domā domātājs? Jāpadomā. Nu, ko viņš varētu domāt? Kur ņemt nākiem? Ej, tuvāk, nebaidies! Vels tevi neparaus! Re, kur ir visas tās skulptūras? Domātājs un citi zvēri. Kā viņš tur domā? Nu, nostājies pie Elis vārtiem.
Ej, tuvāk, nebaidies. Un tagad izliecies, ka tevi rauj iekšā. Tā, tā saliecies, tā. Tā. Vai izliecies, ka tevi rauj iekšā. Nu, dāj. Nu, lūdzu, 5 eiro. 5 eiro, ja tu izliecies, ka tevi rauj iekšā, ellē. Nu, labi. Mēs neaizgājām, jo biļete maksāja 17 eiro un rinda bija stunda vismaz jāstāv. Mums bija slinkums tagad. Kā jūs sāp? Jādi. Kuš, kuš, saki. Ja tu nostādos pie tās glaznes, neviens tevi nepamanītu. Nežāzi.